Gopus, ja. Smirs! Visi, mano video ir iekšā. Video ir šajā grupā. Un visi atvadījāmies. Es atvilkni pats aizvieru ciet. Es aizvieru atvilkni. Nāvis atvilkni. Līķi, ko līķi guļ. Laivis ir saglabāts šeit. Es morgā biju. Es, jā, tas bija, bļaģ, apūkstens diviem naktī. Es uz morgu aizgāju ar laivu. Es parādīju, tas tur kaut ko gāzēju. Es man draugs. Bļaģ, nāc mājās. Es saku, kā, man liekas, ka man jau, man jau iet, man liekas, a viņš, es saku, kur tas bija? Viņš kaut kādā kasti gulēja augstā, leduskapī. Es saku, bļaģ, drēbis viņam nebija, zilais halats. Smēties, smēties, bet tas viss notikās. Laivis vakar bija 18 minūtes no morga. Un tas veids saka, ārēj, esmu telefonu, esmu kaizeris, blakus blēslam. Tāpēc paldies par visu, mēs esam draugi, un žāk, ka tā. Es vēl viņu vēl noskulptīju, novietni, bez pizdi. Tā bija laivā, laivs saglabāts, šā grupā. No morga kas ir Lenārā, un atnāk pie manim. 4, 3, 6. Tā, ko viņš ir nahuēls, blakā man guļ. Mēs vienā gultā guļam. Ah, ko jī vai vienkārši. Un zriet, kā man ģībam uzdrāva. Un man kaut kas baigi pa durim pis. Man, kas tur ir? Man jau cīdas rukā, nāzas otru rukā. Man jau, nu, bļākā kā huņa.